esat? Inta, kur fastumgēls? Pie manis. Šodien mācīju bērniem sarežģīt kombināciju bez sastitumiem un sastīpumiem neiztikt. Fastumgēls tie ir pirmā palīdzība. Kas noticis? Paps ir atgriezies jaunībā. Maijā, stumšurp! Mugurā! Fastumgēl efektīvi ārstē muguras, sprandas un locītavu sāpes, ātri un dziļi piekļūstot sāpes un iekaisumu izraisošajai vietai. Fastumgēl ātri uzvar sāpes. Saturieties, jaunieši!